Es esmu no tiem, kas pilnībā nepiekrīt viedoklim, ka kultūra iztērē līdzekļus. Un man tāds labs piemērs ir arī no vēstures. Viens no piemēriem, kurš šajā sakarā vienmēr min, kad Lielbritānijā otrā pasaules kara laikā bija nepieciešama līdzekļi karošanai, kad pirmais, ko vēlējās apgriezt, bija kultūras budžets. Un kad Vinstons Čerčils pateica, nu, ja mēs apgriezīsim šo te kultūras budžetu, tad priekš kam mēs vispār cīnamies, ja ne priekš šīs kultūras saglabāšanas. Es domāju, ka to ir jāpatur prātā, ka kultūra ir vajadzīga vienmēr, lai būtu labi vai grūti laiki, kad ir jābūvē kultūras būves, jo tad ir jautājums, ko mēs nākamajām paaudzēm parādīsim. Mākslas baudītājs un patērētājs, tiešām domājot par laikmetīgo mākslas, esmu centies, cik nu ir manas iespējas bijušas arī aizceļojot uz citām valstīm, iepazīties ar laikmetīgo mākslu tur, iepazīties ar izstādēm, iepazīties ar māksliniekiem, ko varbūt mēs nevaram atļauties vēl šobrīd gan telpu, gan paša procesa dēļ, kas notiek. Un tas vienmēr atstāja tādu īpašu sajūtu kopumu, ko gribas izdzīvot. Un vizuālā māksla tiešām tādu arī sniedz. Turklāt tā jau nav tikai glezniecība vai grafika vai skulptūra, tās varbūt instalācijas, video māksla. Un laikmetīgā māksla piedāvā to, ka tie žandri varbūt ļoti samiksēti kopā un savīti kopā. Un tas arī dod to īpašo sajūtu un prieku to iepazīt. Viena no pārdomām, kas man radās, un viens no laikmetīgās mākslas muzejiem, kas man ļoti iepatikās, ir Amsterdamā, Stedelijk, ja es pareizi viņu izrunāju. Un tad man radās tā sajūta, ka viņi ļoti pareizi, nu, ka man kā skatītājiem šķiet ļoti pareizi dara, kad viņi neizrāda tikai šos te pasaules slavenos laikmetīgās mākslas pārstāvus, kas ir atrodami tikpat kā visur, bet ka viņi mēģina ļoti popularizēt savu mākslu. Protams, kad Nīderlanda ir arī mākslas zeme vairākos gadsimtos bijusi, un, protams, arī 20. Gadsimtā viņiem ir mākslinieki, ar kuriem ļoti lepoties, kā Mondrians, piemēram, vai ne? Bet kas man ļoti patika šajā muzejā, ka es iepazinu māksliniekus, kurus es nezināju, un kas ir ļoti savdabīgi, un tikai viņu zemē pazīstami, man nāk prātā tāds poligrāfiķis Verkmans, kas pat sāk nodarboties ar tādiem poligrāfiskiem paņēmieniem, taisīt grafikas darbus. Un tas man šķiet ir ieguvums. Domājot arī, piemēram, par mūsu laikmetīgās mākslas muzeju, ja kāds no skatītājiem atceļo šeieni, muzeja apmeklētājiem, ka viņi var iepazīt tieši mūsu māksliniekus, iepazīt tos ļoti tādos savdabīgos salikumos ekspozīcijā. Un tas noteikti ir tas, ko es gribētu un novēlētu, lai šāda iespēja laikmetīgās mākslas muzejiem ir. Jā, mums pietrūkst ļoti šī muzeja. Viņam noteikti ir jābūt atvērtam visdažādākai publikai, jo, protams, ka laikmetīgā māksla tomēr ir ļoti specifiska un tā prasa sagatavotu skatītāju. Šim muzejam noteikti ir jābūt atvērtam bērniem, šim muzejam ir jābūt ļoti atvērtam jauniešiem, jo kaut kādā mērā ir jāaudzina tas nākotnes skatītājs. Un to es varu teikt arī pēc savas pieredzes. Man bija tā iespēja dažus gadus strādāt kā skolotājiem vidusskolā. Un tad es atceros, kā es vedu jauniešus uz laikmetīgās mākslas izstādēm, un es sapratu, ka tas ir tieši tas, ko viņi grib patērēt. Ka tā nav pat klasiskā māksla, bet tieši tas dumpinieciskums, eksperimenti, avangards, tas viss ir tam viņu pusaudziskajam raksturam ļoti patīkams. Un tad es sapratu, ka jā, laikmetīgās mākslas muzejiem noteikti jābūt atvērtam viņiem, jo tad arī tiks audzināts tādā draudzīgā veidā tas nākotnes skatītājs. Nu, man šķiet, ka RTU ēka būtu tiešām piemērota vieta, kur varētu atrasties laikmetīgās mākslas muzejs. Viena no lietām, kas tiešām ir būtiski šāda muzeja sakarā, ir tas, ka laikmetīgā māksla nav kaut kas atrauts no mūsu sabiedriskajiem procesiem. Tieši pretēji, kad laikmetīgā māksla ir tā, kas reflektē par to, kas notiek šobrīd. Un to mēs redzam pēc vairuma mākslinieku darbiem, kaut vai apmeklējot atsevišķu mākslinieku izstādes vai kopizstādes. Un es domāju, ka muzejs arī šīs diskusijas veicinātu. Ja kādam tas šķiet aizraujoši, cits saka, nē, es to nesaprotu, man tomēr ir vajadzīgs vairāk informācijas, vai tad tas būtu tāds labs batuts, uz kura palikties, redzēt vairāk.